šīs grāmatas iznākšana ir svētki. Tie ir svētki Latvijai, jo katru reizi, kad mēs braucam vai ejam pa Brīvības ielu, Vefs mūs uzrunā. Tā ir tāda dzīva vēsture, tās ir emocijas un tas, ka Ivars Bražs to uzrakstīja un tas, ka mobilais telefons apņēmās šīs grāmatas izdošanu visādi veicināt, tie ir svētki. Un paldies jums visiem, kas ir atbalstījuši grāmatu. Es pieļauju, ka grāmata būs tāds labs pamats. Nekas jau vēl nav beidzies. Cilvēki vēl ir ar to pieredzi. Jo pilnīgi skaidrs, ka ja nekad no zaļās pļavas, kā saka tagad moderni, neko īsti iesākt nevar. Bet to, ka var šajā sfērā, kur ir vēsturiska pieredze, kur ir cilvēki, kas to saprata, tas vēl ir iespējams. Tāpēc es arī esmu šeit, lai varbūt kopā mēs varētu veicināt, lai tas vārds atzītu. Grāmata ir ārkārtīgi interesanti. Man bija iespēja izlasīt jau manuskriptu. Un es tiešām Bražkungam teicu, tā ir jāizdod grāmatā. Tā nav nekāda atmiņa klāta. Tas ir nopietnas darbs. Tas ir vēsturisks, kultūra vēsturisks materiāls. Un mūsdienu jaunatnē tas ir ļoti svarīgi, jo daudziem Vefs ir tikai kaut kāds pāris mājas, turēs gaisa tiltu, bet par Vefa slaveno pagātni, par to, ka Vefs ir bijusi ne tikai Latvijas industrijas flagmans, bet arī lieliska skola ļoti daudziem cilvēkiem, kur šodien strādā ļoti daudzās tautsaimniecības un arī nozarēs un arī politiskā jomā. Tas ir ļoti svarīgs vēsturiskais materiāls. Tādēļ es esmu pievērsies tieši izejot no šīs Minoksa idejas, jo Minoksu izgudrotājs staigāja pa pasaules valstīm un firmām ar savu ideju, kas lai viņu izgatavo. Un vefieši bija tie, kas radīja jaunus darba paņēmienus, jaunus darba rīkus un mašīnas un varēja tapt tai laikā sensācija fotorūpniecībā. Līdzīgi es uzskatu, ka ir bijis arī tālāk Vefa gaitās, jo, manuprāt, vefiešu dinastiju izauklētais, radošais patriotisms, kas balstīts uz nepārtrauktu zināšanu, apgūšanu un paaugstināšanu, uz ar vienu jaunu izgudrotāju kauļu, inženieru, tehnisko struktūru vienību organizēšanu, noveda nevien pie daudzām jaunām tehnoloģijām, automatizētiem darba līdzekļiem, jaunām organizācijas formām un jauniem ražojumiem, bet bija ar par tā laika, atmodas laika, pirmās aktīvākās un lielākās tautas fondas grupas, kā Vinskungs jau teica, veidošana.